Re, viss ēters ir te! Kopš ārkārtējās situācijas izsludināšanas pagājušā gada 9. novembrī līdz šodienai valsts policijā reģistrēti vairāk nekā 28 tūkstoši administratīvā pārkāpuma procesu par epidemioloģiskās drošības pasākumu neievērošanu. Šodien valdības sēdē informēja iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents. No visiem fiksētajiem pārkāpumiem aptuveni 4 tūkstoši ir par Covid pasa neaizpildīšanu, jo ilgāku laiku sabiedrība dzīvo ārkārtējos apstākļos, jo nevērīgi ka tā kļūst pret drošības prasībām, uzsvēra ministrs par piemēru minot aizvien biežāko cilvēku pulcēšanos privātos pasākumos. 3. aprīlī Rīgā konstatēts privāts pasākums, kurā piedalījās 32 personas. 4. aprīlī Rīgas pašvaldības policijas kolēģi konstatēja privātu pasākumu, kurā pulcējās apmēram 50 personas. 31. martā Rīgā konstatējām privātu pasākumu dzīvoklī, kurā kopā piedalījās 15 personas no dažādām mājsaimniecībām. Un 30. martā Daugavpilī konstatēja privātu pulcēšanos, kurā kopā piedalījās 15 personas no dažādām mājsaimniecībām. Iekšlietu ministri ieskatā cilvēku pulcēšanos telpās veicina neierobežota alkohola pieejamība. Ģirģents rosina valdību ārkārtējās situācijas laikā domāt par rebinošo dzērienu tirdzniecības ierobežojumiem, vienlaikus mazinot šķēršļus cilvēkiem pulcēties uz sportiskiem pasākumiem un treniņiem.